Re! Viss ēters ir te! Nu, tad pamazām arī iesim iekšā introvertākā mākslā, nekā varbūt tādas ekstravertas sporta aktivitātes. Ir runa par festivālu Ad Lucem. Jā. Un viena no šī festivāla iemīļotajām māksliniecēm ir izcilā latviešu koklētāja Laima Jansone. Ik gada Laima priecē festivālu Ad Lucem klausītājs ar kādu jaunu programmu. Un šodien, 27. jūnijā, 17:00 vakarā Rīgas Svētā Pētera baznīcā, viņa uzstāsies kopā ar pašas izveidoto koklētāju kopu Austras koks. Ilze Strange stāsta vairāk. Kokla savā būtībā ir tāds dvēseles instruments. Tas, man liekas, nav nekāds noslēpums. Varbūt šis vārdu salikums parādās pat tieši pārāk bieži, bet es domāju, ka tā ir arī šī festivāla burvība. Censties pietuvoties tai savai dvēselei un tai savai skaņai. Koklētāja Laimai Jansonei tieši festivāls Ad Lucem pirms daudziem gadiem pavērt ceļu mūzikā vestīt par garīgumu. Vēl viņa nebija kļuvusi slavena un nebija iznācis albums Sidraps. Laime jau vienmēr aug, laime jau nekad nestāv uz vietas. Un šogad viņa ir izaugusi ar austras koku. Varbūt tie nebūs visekspresīvākie skaņdarbi, tās varbūt nebūs, tie nebūs varbūt tādi skaļi danči, bet tās būs tautas dziesmas un tās būs kaut kādi jā, gan vērojumi, gan piedzīvojumi, gan savi iekšējie stāsti. Koklis intimitāte ļauj atrast skaņu sevī, jo retais nebaidās pietuvoties savai skaņai. Arī koklētāja kopa Austras koks radās personīgas tikšanās laikā, kad jogas skolotāja lūgusi spēlēt visiem kokli. Austras koka kopa auga un tagad jau var koncertēt pirmajā lielajā koncertā Svētā Pētera baznīcā. Kokli tas tāds ļoti meditatīvs un tāds personīgs instruments un tādiem varbūt cilvēkiem, kam ir cita muzikālā galma, viņam liekas, ka Dievs cik garlaicīgi un visu laiku viens un tas pats, bet tie kaut kas baud šo meditatīvo, šo introverto noskaņu, tad kokli ir tas īstais instruments, ko varbūt paņemt rokās, pamācīties. 30. jūnija vakarā Spīķer koncertzālē uz ceļojumu pa viduslaiku un renesanses Eiropas, vidusjūras un to austrumu kultūru muzikālo dārgumu glabātuvēm aicinās pasaules mūzikas ansambles Konstantinopoli no Kanādas. Uz Latviju atbrauks komponisti un instrumentu virtuozi Kija Tabasjans un Šarbers Ruana. Kija nāk no Irānas un Šarbels Ruana nāk no Libānas. Bet viņi dzīvo un strādā Kanādā jau ļoti sen. Viņi paņēma šīs zināšanas no savām dzimtām, no savām saknēm. Viņi paņēma šīs tautas mūzikas zināšanas un, kā saka, ievies to klasiskajā mūzikā. Festivāls Ad Lucem notiek jau 18. gadu un vēl ir iespēja divos koncertos pievērsties savai iekšējai pasaulē. Ilze Strange, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.